esam nokļuvuši līdz vīriešu vienspēļu finālam. Finālā iekļuvs ir Kastutis Navickas, Lietuvas pirmā rakete un Rainer Kaljumē, Igaunijas otrā rakete. Kastutim Navickam nācās uzvarēt pirmajā spēlē Jāni Gulbi, 21-3, 21-11, otrajā spēlē Mārtina Lepasāra no Lietuvas, 21-4, 21-12. Vēlāk, kā jau redzējām, uzvarēja Raimondu Cipi, tad Raulu Kāstneru no Igaunijas un šobrīd fināls. Rainer Kaljumē uzvarēja pirmajā spēlē Niku Podosinoviku, otrajā spēlē Rainer Kaljumē, vēlāk Ronaldu Uprusu un šobrīd redzam, viņš jau nokļuvis finālā. Spēlētāji pārbaud bumbiņas, iesildās. Pēc šīs spēles nākamā spēle būs sieviešu vienspēļu fināls, kur iekļuva arī latviete Ieva Pope. Un spēle var sākties. Viens sākusies spēle. Sīkāk pastāstot par Ievu Popi, kas iekļuvusi no Latvijas finālā. Protams, vislielākais atbalsts ir no vecāku puses, kas protams, ir devusi lielu finansējumu, lai jau varētu piedalīties sacensībā, saukt meistarībā. Šobrīd rezultāts jau 2-1, vadībā Kastutis Navickas. Redzam šī spēle pavisam citā kvalitātē. Daudz ātrākas kustības, daudz labāka tehnika no abu izpildījumā. Iespējams, šis fināls būtu vēl interesantāks, ja būtu ieradies arī Igaunijas pirmā rakete Rāls Musts. Bet, diemžēl, Igauņiem būs jāiztiek ar otro raketu Raulu Kāzneru. To, ja viņš spēs uzveikt, kas tur nav īts, to mēs vēl redzēsim. Pagaidām rezultāts 6-2. Thank you.
Neliela sauca. Jā, Latvija tomēr jāiztiek ar šādu līmeņu sacensībām. Lielāka līmeņa sacensības, diemžēl, pagaidām vēl nenotiek. Super sērijas, kas ir notiek arī Igaunijā un Lietuvā. Pirms mēneša notika Yonex Estonian International, kur no Latvijas bija aizbraukuši Matīs Deksnis, Ieva Pope un Ants Bērziņš. Diemžēl vīriem neizdevās iekļūt pamatturnīrā un Ielai Popei arī 3 setu izskaņā neizdevās iekļūt pamatturnīrā. Un rezultāts ir jau 10-5. Kas vēl šeit zālē notiek? Šeit notiek vēl Babalot veikals. Varat vēl paspēt atbraukt, ja jums ir vēlums sastīgot raketi, piemēram, vai nopirkt kādu jaunu apģērbu gabalu. Rezultāts 13-5. Un lieliski apmānī pie tīkla. Fantastisks trend no gala līnijas. Pusauģa gados, kas Tutis Navickas bija Baltijas top 3 spēlētājs, līdzīgs kā pārējie, arī tur bija viņam vēl citi vienauģi, kas bija rādīja vienādu līmeni, bet no 15-16 gadu vecuma viņš sāka trenēties aktīvāk un, protams, sasniedz to līmeni, kāds viņš ir tagad. Un rezultāts 16-7.
pagaidām, kas tur tas Novickis pārliecinoši vardībā. Seta galotnē. Rezultāts jau 9-17. Un lieliski nogremdēja Kaljumē. Desmit pirmo setu uzvarēja Kastutis Novickas. Kā tad pārējiem no Latvijas veicās šodien? Kā jau pirmīt ziņojām, Kristīna Šeferi zaudēja par iekļūšanu pusfinālā. Helēnē Rūtelei Ieva Pope iekļuva finālā, ko varēsim vērot pēc šīs spēles. No Latvijas sportistiem augstākus rezultātus šodien neviens nespēja parādīt. Diemžēl šobrīd dāmas jau sākuši spēlēt vīriešu sieviešu vienspēļu finālā uz citu laukuma. Tātad tās šodien nevarēsim vērot. Un sākas otrais sets. Nepaicās šai spēlēm mazliet Novickam. Jā, seta sākums izvērties visnotaļ sīvs.
Ai, kāda izspēle. Rainē Kalvinmēri gados jaunāks, tas arī novērojums ir tas, kad pie savākšanās starp setiem, pie garīgā. Vai arī kā Rainer tomēr mēģināt izdzināt Navicku laukumu, bet Navickas visur tiek klāt, gan pie tīkla, gan uz gala līnijas. Nespēj izrādīt pārsvaru. Grenda pa līniju. Jā, kā jau iepriekš ziņojām, šodien tiks izspēlēts visas vienspēles. Un rīt varēsim vērot sieviešu dubultspēles, vīriešu dubultspēles un jautās dubultspēles. Paldies visiem sponsoriem, kas atbalsta šīs sacensības. Protams, vislielākais, paldies Babolat, Ādas čipšiem, pulveri šokolādi un vēl citiem. Rezultāts 10-9, vadībā Rainer. Nedaudz autā. Labāko rezultātu no Latvijas spēja uzrādīt Raimonds Cipe, kurš izcīnīja 5. vietu šajās sacensībās. Intervāls 11:10 vadībā Rainē Kaljumai. Come on.
jau iepriekš ziņojām, Navickas rītdien nepaliks uz dubultspēlēm, jo viņam jādodās ir uz Vāciju un jāpārstāv Vācijas komandu čempionātā. Lai gan pēc intervāla Kalilmē bija vadībā, bet šobrīd tomēr Navickas nevēlas, lai būtu trešais sets. Bet var gadīties, ka tomēr nāksies spēlēt arī trešo setu, jo Kalilmē mēģina pievilkt. Šeit varam arī novērot to, ka pēc šādas saspringtas sacensību dienas, kā piemēram, kas Stutim Navickam, nāks doties rītdien jau uz Vāciju un startēt tur. Un Olds. Un rezultāts jau izlīdzinās. Šie korti, uz kuriem spēlē šie spēlētāji, lai viņus transportētu, nākās pielikt ļoti lielu spēku, kā piemēram šos kortus, lai pārnēsātu, nācās saukt 10 cilvēkus, lai panestu šo kortu. Bet ir pieejami arī daudz vieglāki korti, bet tieši šie ir smagi. Un rezultāts jau 17-16 seta galotni. Septiņpadsmit. Un lieliski spēle.
uzvarēja, kas tāds nav viskas šajā spēlē. Pie rezultāta 17. 19. Šobrīd Kristīna Šefere ir jau zaudējusi spēli Igaunijas sportistē. Ieva Popa vēl turpins fināla cīņu. ...17 match points. Tīko. Vēl divi match pointi. Un sacensību uzvarētāji Babola TSP, Babola International, Ļūzbekas Tūtis Navickas no Lietuvas. Apsveicam! Ar to arī šodien beidzam. Gaidam rītdien, kad varēsim vērot dubultspēles. Paldies!